Ļoti liels prieks jūs redzēt Vidrižos, Limbažu novadā. Šis ir sens sapnis sarīkot Vidrižu parkā semināru par to, kas tad ir galvenais. Mežā mēs zinām, Čiekurs Eguls dēls. Kas Vidrižu parkā ir galvenais, to mēs šodien mēģināsim noskaidrot. Jo šī daļa ap Moižu, protams, ir viens stāsts. Bērndārzu un Moižā ir skola un šī daļa. Bet braucot vienmēr cauri par šoseju, kā jau es sākumā teicu, ir tāds jautājums, tas tiešām blakus ir parks? Un te, ka vēl kādu laiku atpakaļ bija uzrakstīts uzraksts Vidrižu parks, tur likās pavisam dīvaini, kāpēc šis džunglis ir parks. Bet noklausīsimies Vidrižu stāstu, ka tas tiešām ir parks, ar kādu mērķi viņš ir stādīts. Arī mēs varēsim nojaust. Tur ir seni ozoli, tur ir vēl citas vērtības, par kurām mēs priecājamies, lepojamies, ka tādi šeit ir. Un Vidrižos dzīvo cilvēku un pa laimi vēl daudz, un bērni ir bērndārzā un iet skolā, un jaunas ģimenes tātad šeit ir. Ozoli, cilvēki, dzeņi, kas vēl? Kā tad sadzīvot? Un nedomāsim, kas ir galvenais, bet kā visiem sadzīvot, ja tā nopietni runājam. Tā kā šodien mums galvenie stāstnieki būs paši vietējie vidrižnieki, apsaimniekotājs Latvijas valsts meži, tādēļ ir Vilmārs Katkovskis šeit, un dabas aizsardzības pārvalde, kur raugās, lai šīs vērtības, kas tur ir, tiktu saglabātas. Un varbūt drusciņi padomāt arī par tiem cilvēkiem, kā viņi varētu vairāk dzīvoties par to savu vēsturisko parku. Andrejs Svilēnkungs no Dabas aizsardzības pārvaldes, un vēl arī viņam ir kolēģi līdz, bet katrs stādieties priekšā. Sabiedrība, kas mums ir jau diezgan ierasta, mums ir mārupieši, mums ir gulbinieši, mums ir kocēnieši, limbažnieki šodien, bauska šodien klāt. Ko es vēl nenosaucu? Es nenosaucu. Viss ir labi. Viss ir labi. Kaut ko es vēl nenosaucu. Labi. Tā kā sākam semināru, es beidzu pļāpāt lūdzu. Dainis Jurka, vietējais pārvaldnieks, sāks stāstu. Jā, labdien, man sauc Dainis. Prieks, ka ir šāds seminārs un ka viņš notiek šeit. Kad tiešām iedzīvotāji ilgojās pēc šī parka, kur kādreiz bija pieejams, un pēc tam 2006. Gadā izveidoja mikroliegumu, un vairs tur nedrīkst kājus pērt. Ja kāds koks nokrīt, tad viņš tur arī paliek. Nu, iedzīvotāji ir rakstījuši daudz vēstules, un pašvaldība ir rakstījusi, lai rastu risinājumu. Es ceru, ka šodien mēs varēsim pastaigāt, ja varēsim tur ieiet, tad varēsim apskatīties un varbūt tik tiešām mēs varam sadzīvot kopā to dzeni. Nu, neviens jau viņu ārā no stumbra nesitīs, ja viņš tur būs, es tā ceru. Un Aleta ir sagatavojusi tādu priekšstāstu, kā tas parks ir veidojies, kuros gados kāds status viņam ir bijis. Un viņš ir bijis arī rajona parks un vēl visādi statusi bijušim te parkam. Aleta ir bibliotekāra šeit pagastā un arī novada pētniece šeit vietējo pagastu pēta, tā kā viņai ir arī ko pastāstīt. Un tā, un runājot par Vidrižu mūžu, ja, šī mūža ir vairāk kā 300 gadus piederējusi tikai vienīgi baronu Budbergu dzimtai. Nav ne iznomāta, ne pārdota, ja, viņa tā arī bijusi līdz pat 1920. Gada, kad notika nacionalizācija viss. Un tad arī 24. Gadā ar apstiprinātu ministru kabinetu sēdes sarakstu uzzinām, ka valsts īpašumos nonāk Bīriņu parks un Vidrižu mūžas parks 21,19 hektāru dabas krāšņums. Jā, tā ziņo. 30. Gados šeit kad vispār pavērās ceļošana visā Latvijā, protams, uz Vidrižiem brauca skatīties nevis Igates pili vai Bīriņas pili, ja, bet tieši skaisto krāšņo Vidrižu parku, kas, diemžēl, ar gadiem to ir zaudējis. 40. Gados viņš vēl priecē, 60. Gados jau parādās,
nekavējoties būtu jāuzpoš. 80. gados, kā vēsta Meža Vēstis, un to saka Latvijas dabas pieminekļu aizsardzības biedrības Limbaža rajona nodaļas padomes priekšsēdētāja vietniece Muste, ciema teritorijā atrodas Republikas nozīmes Bīriņu parks un jau rajona nozīmes Vidrižu parks. Abiem ir izstrādāti rekonstrukcijas projekti. Pagaidām gan parks vairāk atgādina mežu, bet to sakopjot ciemata labskats ievērojami iegūtu. Protams, tajā laikā viņa arī saka, ka Vidrižu ciemā ņemt uzskaitīja 43 dabas un arhitektūras objekti. Šobrīd es paskatījos, es atradu vienu sarakstu no 98. gada. Diemžēl Vidrižos vairs skaitās tikai 16 objekti. Kur tie pārējie palikuši? Jāmeklē. Ķeršos klāt. 90. gadi, kā balta nolēmtība, Vidrižos skaistais parks aizaudzis kā tropu mūža mežs. 21. gadā jau saka, nezinu kāpēc, no 21 hektāra ir palikuši 12 hektāri, kur tie pārējais arī nezinu, arī jāmeklē. Un runājot konkrēti par parku vairāk, jā, tad parka dienviddaļa tā arī ir uz šo pusi. Parkā aug 18 vietējās koku sugas. Vairāk varbūt tieši ap skolu, ap muižas centru, ir 26 eksotiskās sugas. Protams, viena daļa ir gājusi zudībā. Tā mēs esam zaudējuši, piemēram, reti kultivēto punktaino krustāveli, kas bija lielākais stādījums vispār Baltijā. Diemžēl tajā vietā uzlējām asfaltu. Kāpēc tā notiek? Un it kā vietējie iedzīvotāji protestēja un viss. Bet netik ņemts vērā, jā. Pēdējā lielākā talka, kas ir bijusi vispār šajā teritorijā, bija 88. gadā tikai. Pēc tam ir bijuši tādas nelielas sakopšanas talciņas, nu tādas, nu nedaudz, arī varbūt vairāk te ap centru. Tur jau palika aizvien retāk. Un kad nācijās šis liegums, tad vispār vairs tur nekas netika darīts. Kaut gan pirms tam, tomēr arī šos kritušos kokus izvāca, jā, neatstāja un vismaz centās arī patīrīt šādi tad. Bet, nu, jo tālāk, jo skumjāk. Jā, tā. Nu, tas tā īsumā, jā, par šīm... Protams, baroniem gāja šis ceļš, kas vēl ir saglabājies ļoti labā stāvoklī no tā laika. Tas bija baronu ceļš, kur drīkstēja staigāt, pārvietoties tikai baronus. Jā, vietēji iedzīvotāji tur nedrīkstēja iet. Viņi gāja ceļām pa otru pusi. Jā, tur. Aiz ozoliem. Tur arī kādreiz bija ceļš. Tas arī, diemžēl, ir aizaudzis, kas bija tautai domāts. Bet kungu ceļš ir saglabājies. Tomēr, nu, tas tā. Bet, protams, iedzīvotāji labprāt piedalītos, ietu, darītu kaut ko, nu, bet nezin jau ko. Jā, vajag kādam, kas organizē, kas vada, un cilvēki iesaistīsies, jo cilvēkiem arī tiešām ļoti sāp sirds par to, kā šeit pats centrs un ceļš, kurš iet cauri visām mūsu pagastam, paver šādu skumju ainu. Nu, tas man tā īsumā viss, jā, jo, kā es saku, var runāt daudz un plaši, un, bet, nu, tā tad mēs redzam, kā, ja vēl sākumā bija, tad ar katru 10 gadu mēs gājām uz leju tikai. Labi, paldies jums par Vidrižnieku stāstu. Tagad es domāju, ka Ilmārs Katkovskis pastāstīs, jo šo meža daļu, parka daļu, kas ir jau ieskaitīta mežā, apsaimnieko Latvijas valsts meži. Jā, labdien visiem. Es izdrukāju kaut ko, lai man būtu pie kā pieturēties. Nu, te ir tāda karta tiem, kas varbūt nav mežinieki. Jā, nu pieturēt? Tā krāsēnā ir tā zeme, ko apsaimnieko Latvijas valsts meži, kas ir nodota mums apsaimniekošanā. Nu, paši mēs šobrīd atrodamies šajā vietā, tad mēs droši vien aiziesim šeit iet cauri šoseja,
Nu, un tās abas divas, es saprotu, sāpīgās puses, par ko mēs runājam, apus šosē, kas iet cauri, kur iet šosē cauri, ir šīs un arī atrodas Latvijas valsts meža valdījumā. Parasti par meža apsaimniekošanu mēs runājam kā par apsaimniekošanu, skatoties no trim viedokļiem. Tātad tas ir ekonomiskais, vides un sociālais. Nu, šajā gadījumā mēs par ekonomisko pusi nerunājam. Šeit ir vairāk tā pretrunas starp šos, ko jūs sniedzat, pieminējis, sociālo un vidi. Jo, ja mēs tagad paskatāmies, nu, teiksim, informatīvi, tā lielā krāsa nozīmē, kad valdošā suga ir egle, zilā nozīmē, ka tas ir bērs, un tāda, teiksim, tumšā, tas ir tā kā ozola. Tā kā pārsvarā šī puse, pa ko mēs runājam, pārsvarā viņa skaitās, kā valdošās sugas ir egle un bērs. Protams, tur iekšā ir viss kaut kas, kā mēs dzirdējām arī dažādi. Man pašam ar šo parku ir pirmā darīšana ir bijusi studiju laikā, kad savu laiku 80. gados es šeit esmu strādājis arī Imanta Ziedoņa Dagera grupā, un es atceros, ka mēs šeit strādājām. Bet, protams, laiks iet uz priekšu vidēji, nu, teiksim, pēc saucamajiem taksācijas datiem, te, nu, šo kopēju, nu, teiksim, audžu vecums ir apmēram 130 līdz 170 gadi. Tas nozīmē, ka tas ir tuvu, nu, ja runājam par to, ka te ir valdošā egle, tas jau ir tuvu, tā, teiksim, egles bioloģiskajam vecumam, ka viņi vienkārši, nu, katram ir savs mūžs. Nu, tā ir tā bilde, un nākošā bilde parāda vēl papildus krāsas, tas arī no mūsu geodatubāzes, tātad visi šie svītrojumi, punktiņi, krustiņi un viss pārējais apzīmē dabas aizsardzības, ja vides aizsardzības nosacījumus, vērtības un tā tālāk. Līdz ar to, nu, ja mēs, kā jau es teicu, teiksim, šeit praktiski visa šī teritorija ir kapitāli nosēta ar dažādām, teiksim, vērtībām, ieskaitot mikroliegumu, ko te pieminēja kolēģi, te ir biotopi, te ir vairāku sugu atradnes un tā tālāk. Un te ir arī izdruka no mūsu datubāzes, tātad, ka šeit tātad, te ir 10 diškoki, 5 dabas pieminekļi, 9 biotopi, 2 mikroliegumi, 10 sugu atradnes, punktveida objekti, 50, atkal 3 mikroliegumi un 2 aizsargjos. Tā kā par to, ka šī teritorija ir ļoti vērtīga no vidas viedokļa, par to vispār pat nav nekādu šaubu. Mēs to respektējam Latvijas valsts mežu un, protams, nu, mēs zinām, ka šī teritorija ir, bet nu, nekādus, kā jau es teicu, saimnieciskus pasākumus mēs neplānojam, bet, protams, tas, kas nonāk pie mums kā teritorija apsaimniekotāja un ko arī Dainis pieminēja, kad ik pa brīdim mums nāk no pašvaldības jautājumu, no vietējiem cilvēkiem jautājumu, kas notiek, jo protams, šodien mēs vēl īsti tā neredzēsim vislabāk šo situāciju braucot cauri, var redzēt tad, kad ziemā, kad ir nobirušas lapas, ja? Jo tad cilvēki nesaprot, kas te notiek, jo guļ stumbeņi un tā tālāk un vēl muļķīgāk šobrīd, manuprāt, tā vizuāli izskatās tas, ka tur nav tikai nokrituši koki, tur arī nozāģēti un atstāti koki. Bet tādi šobrīd ir nosacījumi, tātad mikroliegumā mēs nedrīkstam izvākt nevienu koku. Gadījumā, ja tas ir saistīts ar drošību, ar apdraudējumu cilvēkiem, tad mēs drīkstam kokus nozāģēt un atstāt zemē. Nu, tas, ka viņi pa brīdim tad kaut kur kāds pazūd, tas ir pilnīgi normāli. Tas ir saprotami, bet ņemot vērā to, ka te ir ļoti daudz cilvēku, tad es domāju, ka arī neviens tā baigi neriskē to. Un tāpēc izskatās reizēm, kad nu, diezgan traks skats. Pirms gadiem astoņiem, arī, protams, skaņojot ar Latvijas valsts ceļiem, ar dabas aizsardzības pārvaldi, mēs drusciņ attīrījām to
to šosejas malu, tā kā, nu, teiksim, kopīgi valsts ceļu notīri, un mēs drusciņi atkāpāmies, jo tur tiešām bija reāli bīstami koki, sevišķi oši, nu, oši mums visi slimo. Tur vēl bija mūsu. Jā, oši mums slimo, un ošiem ir tendence krist bez jebkāda iemesla, teikšu, kādā brīdī. Mums ir bijušas situācijas, kad cilvēki pieprasa kompensāciju, teiksim, tāpēc, ka viņš brauc ar savu Audi, un viņam ir tas koks nogāzies priekšā, un viņš viņā iebraucas iekšā. Ir bijis tāda situācija. Pirms pāris gadiem mums atnāca no pašvaldības vēstule par kalstošajām eglēm. Nu, mēs noskaidrojām, viena daļa bija šajā parka daļā, un otra, protams, bija arī šajā stūrī. Tur mēs arī skaņojot ar dabas aizsardzības pārvaldi kaut kā 40 kokus izvācām, nevis izvācām, bet nozāģējām un atstājām. Mēs droši vien, kad aiziesim, apskatīsimies, kā tur šobrīd izskatās. Un nu, pēdējās aktivitātes, ko es esmu redzējis, bet kas nav Latvijas valsts meža, bet kas ir Latvijas valsts ceļu, ka man liekas, šogad ir diezgan pazāģēti tie koki, kas gar šosejas malas tur redzēja vairākus svaigus caumu. Nu, acīm redzot arī Latvijas valsts ceļi. Nu, vērtē šo koku drošumu, jo kā es teicu, un kā jūs teicāt, parks ir pietiekami vecs, un ir jārēķinās, ka koki novecos, viņi mirs, un man personīgi vairāk uztrauc šīs vietas nākotne, jo veciem kokiem izgāžoties, nu, kaut kas tur aug vietā, nu, tas, ko cilvēki uztver kā džungļus, un Tāpēc, manuprāt, arī diezgan interesanti būtu šodien varbūt parunāt par šīs vietas nākotni. Kāda ir situācija, mēs saprotam, bet kas būs, nu labi, tas būs pēc 50 gadiem vai pēc 100 gadiem, bet jautājums, kas te būs? Vai te būs lazdas vienkārši augs vienā klājienā, vai tomēr šeit ir vieta, kur, nu, kur kaut kā jāmēģina atrast kompromisu, jo šī ir apdzīvota vieta, šeit dzīvo cilvēki, šeit brauc cauri transports, un te, protams, dzīvo arī dzenis un visi pārējie. Nu, tāds īsais stāstiņš par šo konkrēto vietu. Varbūt jā. Kaut kādi jautājumi. Paldies, bet tu būsi vēl ar mums. Es domāju, jā, mēs paiesim. Mežā. Jā, paldies. Mežā. Jā, jā. Jā, nu šeit ir tas stāsts. Un, trīs puses. Man šeit labi pateica, kā normatīvos aktos tas ir. Teikts, ja, kad ir šī sociālā, ir šī dabas aizsardzība un ir šī ekonomiskā. Ekonomiskā, protams, šeit ir jānoliek malā, jo tā ir apdzīvota vieta un par to nav nevienam jautājums. Bet tagad tās divas puses, kā sadzīvot. Cik daudz vajag šīs kritalas, lai būtu apmierināti tā dabas daudzveidība, kas tur ir? Un tiešām bagātība milzīga. Vai tiešām ir tā, kad cilvēki tur nedrīkst iet, šobrīd viņi tur starp tām lazdām nemaz īsti noteikti negribas praukties. Mēs mēģināsim kaut kur paspraukties cauri. Kā salāgot šīs divas puses? Andreja un kolēģi, lūdzu, mēģinat mums tā pastāstīt un ievadam, un tad iesim, bet Sandra arī atbrauks. Es mēģināšu maksimāli samazināt ievadu, vienkārši no tā viedokļa, ka... Tā jau izskanēja tā doma par to, ka kaut kurā brīdī tur pazuduši tie hektāri. Tie hektāri nav pazuduši, vienkārši kaut kādā brīdī viņi no parka ir aizgājuši mežos, jā, un līdz ar to viņi nav nekur fiziski pazuduši, viņi ir juridiski pazuduši. Jā. Jūs ir apbūvēt teritorijas arī. Jā, arī apbūvēt tas, esam, kas ir antamlīdzīgi. Tas ir viens. Esam. Otra lieta ir tas, ka jau tajā parka vēstures aprakstā mēs redzam jau, ka tas tie džungļi jau ir radušies stipri vien pirms tā dzeņu lieguma un to vispārējo mikroliegumu izveidus, ja. Nu, līdz ar to vienkārši tā teikt, nu, tas dzenis jau neieviestos ļoti tādā sakoptā parkā, ja. Vecā parkā, jā, viņš var parādīties, un tas dzenis jau ir uzradies tikai pēc tam. Ir loģiskā puse un ir juridiskā puse, ja. Mēs varam... Vispirmām kārtām būtu jāpieiet no, satiksim, no loģiskās puses, kā sabalansēt šīs te intereses, ja? Un pēc tam skatīties, kādā veidā mēs varam sabalansēt šo te juridisko pusi. Mikroliegums, man liekas, ir no kaut kādiem bezmazoja pirmajiem mikroliegumiem 2006. Gads laikam izskanēja. Ja? Tas nozīmē, ka toreiz mikroliegumu, un viņi izveidoja pat ne toreiz dabas pārvalde, bet gan izveidoja valsts meža dienests viņu.
Un toreiz nebija nekādu specifisko šo te nosacījumu. Jā, līdz ar to vienkārši viss, kas uz mikrolīgumiem attiecās, tas automātiski ir pārnests uz šo teritoriju. Par juridisko, tad ir jautājums vienkārši, juridiskais aspekts ir, kādā veidā mēs ejam. Reālais aspekts, loģiski, ja viņš ir bijis savā laikā veidots, un viņš ir bijis veidots kā ainavu parks, ja? Un nav tā kā rundāls, kur taisnās taisnie celiņi un tamlīdzīgi, kā ainavu parks, tad nu, ainavu parkā pēc būtības nekas nav liekas. Tā skaitā dzeņa, tā skaitā nokritis koks, tā skaitā šķības koks, līks un vēl kaut kāds koks. Ja? Cita lieta, kādā veidā mēs varam meklēt šo kompromisu. Pirms daudziem gadiem, starp citu arī saistībā, es neatceros, kuras tās dzeņas sugas ir, es neesam to loks, dendroloks. Mums bija projekts Limbažu rajonā Braslavas parkā, kur bija līdzīga situācija, kur bija aizauguši džungļi, vidū bija dažas laucas ar estrādi, skolēnus, sporta kaut kādām iekārtām un vispārējo, ja? Ar nokaltušiem kokiem, ar šķībiem, bīstamiem kokiem un vispārējo. Un tad mēs gājām, es gāju kā dendrologs, Dmitrijs Cirinovs gāja kā entomologs, kaut kas no ornitologiem ar to brauca. Un mēs vienkārši gājām un skatījāmies, ko tad darīt. Tā mēs vienojamies par to, ka re, kur ir nokaltas koks, viņš ir slīps, viņš ir pie celiņa, tur, kur notiek skolē, kur nodarbības, ja? Nu, mēs vienojamies par to, ka mēs to koku nozāģējam, cik tur kaut kā 3-4-5 metru augstumā, lai pietiek dzeņiem, kur baroties, tai skaitā nevienam, viņš vairs neuzskatīs uz galvas. Tā ka šis te faktiskais kompromiss, viņš ir atrodams, ja runājam par šiem koks, kas ir atstājama. Ainavu parkā kādreiz speciāli koki ierīkojot ainavu parkus. Jo tā bija, kas mums bija vienā seminārā, kur stāstīja, tā bija atgriešanās pie paradīzes, ja? Tur kokus speciāli taisīja līku šķības grējus ar vairākām galotnēm, ja? Lai tikai viņš izskatītos pie iespējami mežonīgi un dabiski. Ja? Tā kā šajā gadījumā, ja mēs runājam par šiem te kritalām, arī tās kritalas, viņas ainavu parkā nav nekas nebriesmīgs, ne tāds. Nu, jautājums ir, ka saprotu par daudzumu, jā? Ne, par daudzumu, ja? Mēs runājam par daudzumu. Labi, bet to mēs apskatīsimies tad uz vietas tošiem, jā? Tieši tā patās, kā ainavu parkos ir, nu, šis kompromisa variants, nu, ja tas koks ir pārgāzies pār ceļam, tad viņi nozāģē vienā ceļa malā, otrā ceļa malā, satiešam, noliek, ja viņš ir resnas ceļiņa malā, lai viņš pie reizes ir arī kā soliņš, jā? Dabīgs tāds soliņš, jā? Un līdz ar to, arī tādā veidā to kompromisu var atrast. Es biju pagājušā nedēļā Braslavas parkā, tur, kur mēs darbojāmies. Nu, es atkal nezinu, kuras tās dzeņas sugas, jā? Bet tā, ka es tur vazājos pa parku krustām šķērsām, pa savām vecajām kaujas lavas vietām, jā? Un tad tie dzeņi mani lamāja ne pa jokam, jā? Tā kā viņi nekur nav pazuduši. Bet, protams, mēs gājām kopā ar entomologu un arī vietējiem, sacīsim tā teikt, pat līdz tam, ka mēs gājām reizē ar strādniekiem, gājām vienkārši tā teikt, lai neiztīrītu atkal pa pliko, jo kādreiz, nu tas ir mežsaimnieku, kādreiz grēks ir, ja, ka viņi ienāk vecā muižas parkā, un tad paliek pāri viss tikai tas, kas ir taisnas, visi krūmi ārā, visas ielas ārā, beigās izrādās, ka ziemā arī ceriņi un jasmīni ir ārā, ja, un tie, kas ir taisni, tie ir atzaroti līdz 3-4 metru augstumam, ja. Nu, lai kādīs lietas koks būtu, ja. Nu, parkam ir citāda, un tad mēs skatījāmies vienkārši tur, kur atstāsim tā, reko, šitās te 4-5 lazdas atstāsim, lai tiem putniem, kam ir svarīgi šis te krūmu stāvs, lai tur viņiem labi dzīvojās, tur atstāsim kādu puduri tādu, nu to, tādu vaildi, atstāsim tā teikt, lai tur tāda džunglītis arī kaut kādā vietā paliek. Un tādā veidā mēs gājām ārā un garām aizmugurē gāja jau tā teikt toreiz 100-latnieki vai 80-latnieki, kas viņi bija, ja? Un operatīvi vienkārši tā teikt visu ņēma laukā. Un šobrīd iespēju robežās pašvaldība mēģina šo parku tādā veidā arī uzturēt. Un tas, kas šajā džunglājā, mežā, nu nekad mēs viņu neatgriezīsim tādā stāvoklī, tie koki viena daļa ir aizgājuši, kaut kas izaudzis ir vietā, mēs viņu neatgriezīsim tajā 19. Gadsimta beigu, tajā oriģinālā stāvoklī. Bet izveidojot šīs te celiņus, pastaigu celiņus, satīsim tā teikt, kur vietējie iedzīvotāji var iet un staigāt, ja? Beigās visiem ir labi, gan iedzīvotājiem kā rekreācijas zona, gan ir daļai atjaunot saina viskais, ja? Un pēc būtības tur jābūt, protams, ornitologam klāt, kas par tiem dzeņiem specializējās, ja, vienkārši, ko tad mēs, kurā vietā, cik tālu mēs drīkstam iet, ja, bet, un turpēc tam jau sākās šī juridiskā puse, kādā veidā mēs varam šo kompromisu panākt, bet, nu, ir iespējami kompromisi,
es pieļauju domu, ka varbūt tās, ka īpaši viņi nav meklēti. No vienas puses, otras puses vai trešās puses, nezinu. Bet jākai parkā tiem pašiem zeņiem ir noteikts mikroliegums. Tad mikroliegumam ir noteikts režīms. Juridiski noteikts. Tad vai tur arī ir iespējams meklēt kompromisu? Jo tad kompromisu meklējot, mēs pārkāpsim šos mikroliegumu noteikumus. Tā, mikroliegumu, šo dzeņu mikroliegumu konkrēti, tas, esam, cik es saprotu, ir izveidojis 2006. Gadā izveidoja valsts meža dienas. Līdz ar to, esam, tā teikt, ir vajadzīgs droši vien tad ontologa atzinums. Vienkārši atkal sarunājoties, vienkārši ko pašvaldība vai ko mēs gribam esam, šeit izveidot, jā, ir profesionāls eksperta atzinums, vienkārši tā teikt, cik tālu mēs tur drīkstam iejaukties. Un, ja ir eksperta atzinums, ar to var vērsties valsts meža dienestā, kā mikroliegumu izveidotāji, ja, ar lūgumu, sacīsim, tā teikt, sacīsim, noteikt šo te režīmu, ko tad īsti drīkst un nedrīkst. Un šādā veidā es domāju, ka tas ir iespējams. Bet mikroliegumu noteikti mums ir noteikti, ko drīkst un nedrīkst. Un, ja ir aizliegt ir kāda mešaimnieciskā darbība, tad valsts meža dienestā jau nav tiesības izdot nekādu citus apliecināt. Ir tā kā izņēmums, izņemot šos te meža biotehniskos pasākumus. Un, kā jau Andrijs minēja, tieši tā ir vajadzīgs šis te sugu biotopu eksperta atzinums. Es pieņemu, ka tur ir ne tikai putnu, bet arī sugu un biotopu eksperta atzinums par mežiem. Un tur ir arī tāda suga, kā sārtā apmalpiepe. Līdz ar to tā ir vēl viena suga, kurai tur var veidot mikroliegumu. Tas no mikroliegums tikai dzenim. Tad līdz ar to tā kā trīs tādu eksperta atzinumu. Ja, nu, ir gadījumi, kad viens cilvēks ir specializējies šajās visās trīs jomās. Tad viens tāds kopējs iesniegums, un tad ar tādu zemes īpašnieks jāvar vērsties valsts meža dienestā ar lūgumu izdarīt šos te grozījumus un paredzēt šos te apsaimniekošanas pasākumus tajā lēmumā. Līdz ar to tas ir iespējams darīt. Un vēl ko es gribētu atzīmēt, par cik mēs te runājām jau par ceļa malu, tad tagad ir jauna mikrolieguma noteikuma, tajā 2006. Viņi bija citi, 13. Vai 12. Gadā ir tie jaunie mikrolieguma noteikumi 940. Kuri paredz, ka arī šajās te aizsargjoslās neveido mikroliegums, un līdz ar to var lūgt arī mainīt šī tā mikroliegumā robežu, nu, teikšam, samazināt viņu nos no ceļa, līdz ar to šajā te ceļa nodalījuma joslā vairs nevajag, nu, teiksim, tā tur to kokus varēs cirst, un viņu to ceļmalu apsaimniekot bez kaut kādiem ierobežojumiem. Ceļmalu viens, bet otrs, izveidot taciņas izcērto daļu lazdas. Taciņa izveidošana ir tā, ka mikroliegumu noteikumi tur gan tā kā stingri pasaka, ka infrastruktūras ierīkošana mikroliegumos nav. Nerīkojam infrastruktūru, izcērtam lazdas. Taciņas lazda izciršana un pa dabīgu virsmu neko nebrot virsū, tā nav taciņas ierīkošana. Tā ir vienkārši tādā veidā. Par dabīgu iespēju pārvietoties. Tas ir jālūdz vērtēt šim suku un biotopu eksperta atzinumam. Jums ir jābūt tā kā skaidrai vīzijai mērķiņa, ko jūs gribat, un tad šis suku un biotopu eksperts iet dabā un vērtē jūsu vēlmes, salāgojot ar tām prasībām, kas ir vajadzīgas šim sugam. Nē, un lai ir tādas pastaigu vietas parkā, parka mežā, tagad jau viņš ir tāda, meža likumā mēs tādu nosaukumu nedabajām iekšā, ir tikai meža parks, bet būtībā šis ir tāds parka mežs, ja viņš ir tik tuvu apdzīvotai vietai, kur varētu sadzīvot, gan šī vēl viena lieta, ko jūs teicāt mikroliegumam, bet lai cilvēki tur var arī pārvietot. Nu, tas jau ir jautājums, par ko cilvēki neapmierina. Teiksim, juridiski infrastruktūra, ja bija jaunas atpūtas vietas, ierīkošana mikroliegumā nav pieļaujama. Nē, tas ir tikai tā, ja saglabā, jā, tur esoša taciņa, nu, labi ir viņa, ir, nu, cilvēki iet, nu, tur jau neviens tāpat neko neizbūt. Nē, nu, par to iet runa, kad, lai netraucētu un tiešām neizbojātu tās vērtības, kas šeit ir, un ar tām, es domāju, ka arī vidrižnieki ļoti lepojās, ka viņiem ir tik daudz šajā vietā. Bet atrast iespēju arī tiem cilvēkiem pārvietoties. Bet, teiksim, arī pašvaldība vai ir skaidrojusi iedzīvotājiem šī mikrolieguma nozīmu vērtību? Vai es domāju, ka šīs sarunas pašvaldībai jāiet. Mēs jau esam saņēmuši vairākas vēstules un viss ir runāts, bet gribas jau atrast tiešām to kompromisu, vai tur var ieiet cilvēks kaut kādā pastaigāties, vai bērndārs bērni iziet. Jā? Es domāju, ka arī audzinātājs varētu tiem bērniem daudz ko parādīt šī, ja? Mikroliegumā,
Un tur varbūt tāds zēnīgs putnīgs vēl daudz ko, jā. Un tur taciņi bijusi, un ir iespēja tiešām salāgot, ka to taciņu var kaut vai attīrīt un nolikt tos kokus blakus un pastaigāt. Es domāju, ka tur nekāda kaitējums nebūs. Un to var vērtēt šis suga biotopa eksperts. Bet mēs varam tagad iziet par to taciņu. Droši vien, kad ir labāk, labāk no vietas skatāmies, jā, nevis tagad teoreiski. Tur būs šosē, un tad varbūt kādā brīdī varam bišķi paiet atpakaļ pa labo pusi. Jā, vajag, un paskatāmies. Kreisā pusē mums bija mazāk tā mūsu darbība, bet tieši labajā pusē, tagad 20. Gadā, un to visu, ko Svilāna kungs un vispārējie teica, protams, mums arī bija, mēs vērsāmies, tā kā, nu, tiešām bija tās ļoti daudz nosacīt, bet daudz šīs te eglas bija nokaltušas, un pašvaldība uzrakstīja mums vēstuli, tad, protams, mēs arī izpildījām visus šos nosacījumus par to, kad bija ar Jurku kungs Mārtiņš Kalniņš bija mūsu un deva šo ekspertu atzinumu, un tas darbs tika izdarīts, bet nu, tas bija tikai tik daudz, lai novāktu, teiksim, tiešām šos bīstamos kokus, kas varēja būt, bet nu, te, manuprāt, svarīgi ir tagad saprast pašvaldības vēlmi, jo kopumā es redzu, ka tas tā vieta aizaug. Viņa aizaug, jo jebkurš nocirsts koks atbrīvo kaut kādu laukumu un momentā nāk augšā viss tikai ne tas, ko mēs gribam. Mēs gribam, lai tur būtu koki, bet tur ir lazdas, tur ir nu, principā lazdas, jo tips ir ļoti auglīgs. Oši tagad negāžā, nes ja tie oši ir paši sēja. Jo šobrīd, kad tiem ošiem, šobrīd ir tā sēja, visu tā Halara fraksīnijā, ja? Šobrīd oši, nu tie ceļš tie, kas iet lēnām uz bojā, ja viņi nenormāli intensīvi ražo sēklas. Jā, nu jautājums, vai pēc kādu laiku tie oši, nu, vai viņi izaugs līdz jā, tādai stadijai. Domā, ka nē. Labi, es arī domāju, ka nē, un līdz ar to es aicinu arī tā skatīties, nu, pa to nākotni, jā, jo vecie koki mirs agrāk vai vēlāk, un viņi tas jau process jau notiek šobrīd, kā jūs teicu, teiksim, ap 170 gadiem, nu, tas ir nopietnas vecums, nu, praktiski lielākai daļai jau koku sugu. Un tad jāskatās, jādomā varbūt arī tā paskatoties uz priekšu, jo domāju, ka mēs iziesim un paskatīsimies, bet jā, nu, protams, mēs to visu daram, bet domāju, ka šeit varbūt tagad nevis avārijas seku novēršanai, bet tiešām par tādu nākotni skatoties, ko tu grib cilvēki redzēt šajā vietā. Jā, un ko arī grib Zenis. Ko grib Zenis un kā ir ar tiem biotopiem, ja? Un kas tad ir primārais? Zenis? Tas bija mums jautājums sākumā. Tas mums bija sākuma jautājums. Varbūt ejam tagad. Ejam. Baciņ. Dabā. Nu jā, te es skatos uz to, re, kur tur atkal vienu eglu nokaltus, tas ir tas lielais vecais stumbens, tas, nu, potenciāls. Nu, es domāju, viņš ir, tu jau redzēt, dzenis tur ļoti daudz strādā, bet, nu jā, tad jautājums ir pa to eglu nokaltus, kas arī iespējams, ka vēl kaut kur. Nu, šitās saīsināšanas, arī šeit to koralu pastāstīt, kā ir tam saīsināšanām, jo... Tas, ko mēs Braslovā darījām, zinu, tā teikt, ja bija tiešām celiņa malā kaut kas un reāli tāds, ko var dabūt pēc tam uz galvas, ja? Nu, tad tur mēs meklējām to risinājumu un arī citos parkos, visam tā teikt, ka viņi nogriež, visam tā teikt, šajā gadījumā kaut kādu 4-5 metru augstumā, visam tā teikt, ja? Nu, un līdz ar to, visam, tur ir likvidēts apdraudējums, ja? Vai pašā laikā, visam, tā kokā kādreiz uzliek jumtiņu, tā teikt, lai viņi tur būtu vēl netika ātri sapūt un tāda. Un tad tiem dzeņiem un arī kas no tām vabolēm ir, ja? Nu, lapukokiem, lapukoku praugrauzim vai tā. Satīsim, tā saglabājās tā dzīves vide, tā barības vide, satīsim, tā teikt, arī jāskatās vienīgi ligzdošanas koki, kā, protams, dobumainie koki jāskatās ir, kā nenolika nekādi. Tur ir diezgan apdzīvots, viņš izskatās. Tur īrnieki daudz, jā. Augstāk izskatās tāds. Bet šitas jau vēl nav draudīgs. Tur nu, ir jānotiek tas moments. Zini, viņš tā kā drusku šito pusi skatās, tomēr es gribu teikt, viņš ir tā.
Kaut kad kaut kas notika. Bet nekāds kokainis nav no tiem mīļotiem astoņu zobiem. Nē, nē, nu astoņu zobiem izgraužas ir reku tanī blakus eglēja nostrādājas. Tur jau ir viss skaidrs. Tas koks, nākos, kad tas koks būs pilnīgi savs, viņš vēl tagad ir ar skojām zaļām, te mēs varam redzēt, bet nākos, kad viņš būs pilnīgi pagalam. Tā egla. Nu? Ir jau arī tā labā praksa, ka pie šādiem te, varbūt var domāt, kas tam papildinātu, kad pieliek tās zīmītes, nezinu, kura institūcija to tā kā dara, bet nu, tīri ar dzeņa simbolu kaut kādu informatīvu, jā, ka tas ir bioloģiski vērtīgs koks, tāpēc viņš ir nozāģēts ar 3-4 metru augstumā un atstājams, lai, nu, kā tu saka, lai sabiedrībā nerodās jautājums, kāpēc. Tas ir, jā, vienkārši tā informatīvā, tas ir ļoti svarīgs, jo kaut kur arī kādreiz ir bijis vienkārši, prieš kām šitais bārdaks vienkārši te ir ar savas koka un tamlīdzīgi, jā, jo, ja cilvēkam arī vienkārši tā teikt, nu, tas, ka tā kārtība mums daudziem ir saistīta ar to, ka vienkārši tā teikt, nu, tad viss ir tā teikt, nu, kā dažpļauts un nolaizīts, jā. Nē, bet ja piemēram, šeit būtu tā pastaiga, dabīgā pastaiga taka, izveidot, ka cilvēki varētu staigāt, tad šeit daudz vairāk informācijas varētu arī salikt. Varētu būt kaut kāds informatīvais stends, kur atbraucējiem no malas, kuri vispār nezina, jā, kur izlasa sākumā mazdrusciņu vēstures, mazdrusciņu no tām vērtībām, kas šeit ir, un parādīt, un tā pie kokiem būs saprotams, ka tas dzenis ir pie tā koka, tātad tas ir atstāt dzeņa dēļ, tur varbūt ir vēl kaut kāda cita dēļ. Nu, tā grāzīt, konkrēti suga, kad tur, piemēram, dzīvo kaut kādu īpašu aizsargājumu vabuli, jo cilvēki mēdz iet, nu, kur mums ir jā, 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 un sanāk lielāks posts. Nē, nē, to nē, bet stendā pastāstīt, ka vispār šeit ir tik daudz vērtības, es domāju, ka tas ne tikai vietējiem ir interesanti, arī caurbraucējiem, un lai jau viņš ir. Man vēl viens jautājums, jo tagad šī tā, ka cik metri te ir, un ja māk veci cilvēki, viņi gribētu apsēsties, vai šeit varētu kādu koku nolikt arī kā beņķīti, nu, veidot skaistu parka krēslu soli varbūt nebūtu labi, jo tad tā būtu infrastruktūra, kā jūs teicāt, bet ja te būtu tādās vairākās vietās bloķi vienkārši nolikt paralēli ceļiņam, jā. Tur apakšā dzīvo tas kukainīš, bet arī večiņām vecīšiem būtu, kur apsēsties. Ceļš no Englas, vai kur iedus? Tas dabas uzmošanas nemaz vaļā. Šitas neder, vajadzētu tos zaļāko. Nē, nu, tas, ka tur ir kaut kāds apses dēles pa virsu, sacīsim, nu, gan jau, ka mēs tā teikt, nu, tā teikt, saprakt, izturētos pret šādu. Nē, nu, tā tomēr nav tāda, manuprāt, tā nav tāda, nu, to nevajadzētu tūpat kā infrastruktūru. Un tad tas būtu tas sadzīvošanas jautājums. Mēs jau vēl uz to, ka nu var sadzīvot un vajag sadzīvot un vajag lepoties, bet nevar tā kā atstumt tos divkājainos radījumus. Nu, tu jau sakāt džunglis. Varbūt, ka tomēr daļu var ņemt ārā, vai aizvest kaut ko tā no tā staciņa stāvot. Nu? Es varu vienkārši paskatīt pēdējais, ka bija 20. Gadā tajā stūrī, varbūt, ka mēs tur pieiesim, tur bija vesela, nu, liela grupa nokaltošu egļu. Un tad tur mums atļāva arī izvākt daļu. Tā kā kaut kur, nu, tas acīm redzot jau tomēr vides norādījumos, ka kaut kāda daļa, nu, teiksim, sevišķi tur, kur ir liela masa, tā kā tur bija kaut kā 10 koki. Tāds 40 centimetru caurmēra eglis, nu, kaut ko mums tur atļāva arī paņemt ārā. Nu, lai vienkārši, jo tad tur mums būtu jākrauj vienkārši kaudzēs, tur kaut kādi šādi bluķi. Nu jā. Nu jā, jo tas jau netraucies, ka tam arī pat nemaz nu liekas pat forši, ka tur ir un jau vēl tur zināt, ka tur forši apcilnojas un tā tālāk. Nu jā. Šitās gadījums varētu būt, ka te varbūt tās pat šitās te kļavas varētu pat paņemt postat. Jā, tur atsektu. Lai tas apcilnojušais stumbrs ir redzams. Jā, pat redz, viņš pat ir tā kā tāds elements. No šitās jau šitāda izmērs, un tik vecs kritals, vienkārši tas jau bez mazliet tā kā uz Mauricala tāds var ieraudzīt. Jo tā iglē, cik ir bijuši gadi? Cik ir bijuši gadi apmēram tā iglē? Nu, tas ir atveikšanāks. 170? Nu, es sāku, es skatījos uz audzes vecumu, tajā pusē ir kā 170, šeit ir kaut kādi 140, bet jebkurā gadījumā, nu, eglē tas ir nopietni jautājums, nopietnas vecums. Tur mēs arī pēc diametriem redzam, tās eglas ir ļoti liela. Nu jā, reku vēl viens potenciālās klients, reku tā liela egle. Tad tas mizgrauz rīt. Tas ir, jā, tas ir mizgrauz, tas ir visi beidzies. Nu, tad tas redzot, tas viss ir. Un šitam...
Nu, tas stumbens izskatās labi, bet šitais neizskatās. Andrei, rekur, smukulis un briesmas. Smukulis tas... Mēs tikko runājām. Bet runājot skaņu, lai nesadzīt. Jā, ka, nu, ja te bija sagāzušies pārties stumbris, atzīsim, jā, tad nu, te nozāģējām, nevis šitais, te mazajos butiņšos, rekur, tās, nu, kā jau priekš malciņas, jā. Bet nozāģējām vienu celiņu malā, nozāģējām otru celiņu malā. Un tad kaut kur citur mēs viņu varam nolikt turpinās metālu paralēli celiņam, nu kā to soliņa, jā. Tas, kas attiecās uz zariem, nu it kā jau būtu jāsaglabā, jā. Bet tikpat labi, nu nav jau jāteikt, ka viņi jāsaglabā ir šeit 5 cm no celiņa malas. Tikpat labi viņi satiksim tur nogāzē. Nu, lai viņi neradu, nosatīsim, tā teikt, lai šitais te bardaks vienkārši tā teikt. Nē, četri bardaks. Jā, tā kā, čista latviska vienē tikpat labi tos zarus, vienkārši tā teikt, rekur nogāzē, tur zemāk viņus varēja savietot un būtu i smuki, i dabai labi. Uz vainagu, vainagu diametrā varētu šito atlīrīt. Nu, šeit pēc būtu izprasītos, jā. Vainagā iekšā augošie šitie te kļavas un tas. Jo te jau nekādi lielie koki citi nav, te prakti tāpaks būtu jāpatīra. Būtu smuks skats uz ozolu. Tas jau ir arī viens no biotehniskajiem pasākumiem, man liekas. Nē, nē, nu, tas ir pie biotehnika, tas ir jau vēlamais. Jā, to vienkārši jau var paskat, kas par eglu to tiek. Jā, eglu tā ir gan. Nu, es kungam būtu šis pils jau nolikts. Skaist to riktīgi. Viņi jau varētu būt diškoka statusā, bet es īsti nezinu, bet nu pēc izmēra. Kāds ir apkārt mērs šādā? Nu, kas ir? Jau brusku vajag. 287. Tad arī tā kā egla ir tas potenciāls diškoks, kurā, jā? Jā. Rekur, kļava, kas auga iekšā, kas ir nokautējis daļu apakšējo zarirā, jā? Nu šitādas te kļava, lazda, lai paliek. Bet tur otrā pusē ar kļava ir, nu šitādas kļavas vienkārši, tā teikt, tas vajadzētu noņemt, jā? Un, sadzīsim, šitāda izmēra kļava kā paaugstis, tā teikt, nu viņa arī jau tāpēc, tur bija ļoti daudzīgs, viņa neko viņa. Tā vai tā viņa nav būtiska šajā gadījumā. Tur pie tiem diviem smukiem ozoliem arī bija dažas kļavas, kuras droši vien arī varēja ņemt nost, vai ne? Ja tas tikai, esam tā teikt, to pašu nākotnes diškokus palīdzētu. Jā, a tur zem tiem ozoliem bija arī egļu puduras. Tas var palikt, jo tām egliem tāpat tur izdzīvo. Pagaidām, nav jau... Pēc 5-10 gadiem, pēc kaut kādiem 5 gadiem jau vienmēr ir jāpaskatās, ko tālāk darīt, jā? Jā, jo šobrīd jau viņus absolūti netrauc. No dabas aizsardzības pārvaldes vairāk ir bijis tā savas atbildes, tagad tas ir mikroliegums, un tur nekas tāds. Varbūt, ka tagad, ja mēs šeit tā kā esam norunājuši, tad varbūt nu, mēs saprotam, tad šoreiz atkal pašvaldība nāk ar savu priekšlikumu, un mēs kaut esam apskatījušies, un es nezinu, tad tā vai nu esošās takas uzturēšana, un varbūt kaut kādu papildus, nezinu, papildus kaut kādu... Skatu. Nu, celiņš ir reāls. Tīsim, celiņš ir reāli eksistē. Tas ir. Tas, kas atzīsim, es domāju, ka tas ir to arī ornitologs atzīs, vienkārši, ka tur iztīrot, nu, paņemot dažas lazdas nos vienā vienā otrā vietā, vienkārši tā teikt, piedotam dzenim. Nē, nē, nu, dzenim jau tā lazda nav vajadzīga. Ja vainagu segumus virspusē saglabājās, vienkārši tā teikt, arī tie koridori vienkārši tā teikt, tas arī tas pat labumā varētu nākt. Bet tas tam ir ekspertis leidzinām jābūt, jā. Un vienkārši tādu bišķiņu atbrīvot, ir kaut kur kāda skatu perspektīva un tāda, tad ir informatīvās zīmes. Jā, tur mēs tad pašvaldībai būtu jāmāk ar savu ierosinājumu, tad izējām vēlreiz to juridisko. Jā, vienkārši taži tie objekti, vienkārši kompleks, jā, kaut kāda porcelāla tikai ir. Jā, Renāte, aiziet! Kā lai es tikpā? Jau pārkāp, bet kā es tikpā? Telefons ir. Telefons, palika. Vairāk tā
tos dzeņas ugas, kuras ir aizsargājams, un otrs variants ir, teiksim, tie divi puši, kas šeit likdu aiziet bojā, kas jau nenozīmē, ka nevar atlidot citi, jo tā dzīvotņa var piemērot tam dzeņiem. Par to jau ir runa. Nav mikrolegums, jau netiek uztaisīts konkrētam vienam pušam, viņš jau tiek uztaisīts kā dzīvotnē. Un šeit jūs man atkal izvilinājat jautājumu, ko es jums šodien negribēju uzdot. Cik mums iespējami īpaķi ir jāaizsargā un cilvēkiem jāliek iekšējās teritorijās, ja tie īpaķi ir daudz? Nu, šeit jau ir šī izpēja. Mēs atskaitamies Eiropas Savienībai par šo te. Tik tās sugas ir. Šitā atbild nesakiet, tas reiz aizskaitina. Un tāpēc, ka katram, ja mēs esam iestājušies Eiropas Savienībā, un mēs esam apņēmušies ievērot šīs te prasības. Mēs esam brīva valsts vai ne? Nē, nu tagad mēs redzēsim. Un tad, teiksim, ir tai sugai tiek novērtēts, vai viņai tas stāvoklis ir stabils, kritisks, vai ar tendenci, nu, tā kā būtu pozitīvs un negatīvs. Nu, ja viņš ir pozitīvs, varbūt tad var tur lēmt par kaut kādām. Iespējām kaut ko atļaut vairāk sabiedrībā nekā tam pušnam savukārt, ka šis pušnams ir nu, tā kā ļoti apdraudēts vai rēts, nu tad visticamāk. Tāpēc, piemēram, ir aizsargājamo sugu saraksts un ir aizsargājamo ierobežot izmantojamo sugu saraksts. Jā. Un dzeņi kurā ir? Vai kāds no dzeņiem ir? Nē, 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 nē ierobežot izmantojamo dzeņi. Bet nav gadījumā tā, ka pie Eiropā tanī galā viss ir iznīcināts un tagad šeit ir atrasts un tagad mums dēļ viņiem ir tagad vēl jau vairāk viss jāsargā, jo viņiem tas viss ir pazudis. Arī, nu, jautājums, vai mēs arī. Gribam nonākt uz pat, kur pārējā Eiropa? Nu, mēs jau nenonāksim tur pat, nē, kur pārējā Eiropa. Nu, nu, brīžiem mēs cītīgi ejam tajā virzienā, jā. Ja, ja šobrīd viņus ir tas, kas ir ar zālājiem, jā, un arī par veselām biotopu grupām, jā, tā teikt. Mums liekas, ka mēs esam baigi zaļies, tā teikt, jā, ir lietas, kas mums ir daudz. Tā pašā laikā ir, kur mēs, tā teikt, brašiem stāvjiem soļiem uz to Eiropu. Tad man ir priekšlikums, mēs jau ar Zemnieku federāciju un sniedzi, tūlīt būs atkal balsojums pa kopējo lauksaimniecības politiku. Es aicinu arī sniedzē publiski, kad neatbalstīt šo te politiku, kādu ministriju šobrīd atbalsta. Jo kamēr mēs neaiziesim uz ierobežojumiem vai tie 100 hektāri, Es sapratu, ka viņi jau ir aizgājuši tik tālu, ka tie te 100 000 ierobežojumi viņiem tāds, to viņi var apiet visi, kad vajag nākošos jau kā Eiropa, tagad tev izskat Vācijas 100 hektāri, un tad tev beidzās tie platība maksājumi saimniecībai. Pirmie 100 hektāri tev maksā, pēc tam nē. Kamēr Latvija maksās pa katru kvadrātmetru lauksaimniekam? Viņi izzāģē visus lielos kokus, visas ābeles, visas mājvietas. Viņiem maksā pa katru kvadrātmetru. Un kamēr mēs to neizskaudīsim, nekas nemainīsim. Tāpēc mēs ejam ļoti straujiem soļiem uz to. Eiropas varianta viss tiks izzāģēts, apstrādāts, nomiglots, apsēts katrs kvadrātmetrs. Tā ir problēma. Jā, mūsu centieni zemes likumos ielikt 500 hektāru maksimumu vienam saimniekam, ka pašvaldības to drīkst nolemt. Neviena pašvaldība nepieņem tādu lēmumu, jo pie galda sēž lielie zemnieki. Un īstenībā mēs esam aizgājuši uz rūpniecisko lauksaimniecību, kurai nu, ir industriāls raksturs viennozīmīgi. Un ja mēs turpinam atbalstīt šo virzienu, tad mums pazūd apdzīvotība. Tas arī ir viens no iemesliem, kāpēc cilvēki nedzīvo, jo kaut kā jau ēšana jānopelna un jādzīvot tajā teritorijā. Un dzīvot lielas saimniecības vidū, ka paliek tikai māju un apkārt ir industriāli lauki, arī nemaz nav tik iespējami. Un tāpēc mēs esam zaudējuši daudz vairāk viensētas nekā padomu gados nevarējot. Jā, un, bet tās ir sekas jau, tā kā ļoti grūti cīnīties ar šīm sekām, jo no vienas puses tagad pateikt, ka viņi vairs neražo un vēl vienu zemes nacionalizāciju, es domāju, tam nav neviens gatavs, bet ar šiem ierobežojumiem, subsīdijām, jā, Eiropa tagad spēlējās un tā skarbā diskusija mums būs priekšā. Nu, kad mietiņi? Mikrolīgums jau parasti neveido sugām, kas nav atbraudāts.
mikrolobus veidojas. Nu, jā, bet vai tie dzeņi visi ir tik apdraudēti? Bet tā ir jautājums. Nu, katrā ziņā ir mikrolīgu. To cilvēkiem nav skaidrs. Mikrolīgu noteikumos ir šis subsargs, kurām drīkst veidot mikrolīgu. Jā, tas, kas ir ierakstīts, tas to visu ierakstījām. Mēs paši mūsu cilvēki Eiropu beidzam piesaukt lietās, ko mēs paši lemjam un ko mēs paši dodam ziņas Eiropai. Mums ir jādomā, kā mēs aizsargājam savas vērtības un tiešām esam zaļi ne tikai tāpēc, ka to vajag Eiropas onkuļiem un tantiem, bet pirmām kārtām, ko mums pašiem vajag. Mums jau tā diskusija tāpēc ir ar naida pieskaņu, kad nu, mēs jau neko mums Eiropa saka. Nē, mēs varam visu ko izdarīt. Tikai mums ir jāsaprot, kā tad mēs zaļi dzīvosim. Un tā diskusija ir jāveido nevis mēs nedrīkstam, bet kā mēs varam sadzīvot. Un tāpēc ir sabiedrība tagad ļoti, ļoti sašķēlusies dēļ tā, kad aizliedz. Bet nevis aizliedz, bet kā mēs varam sadzīvot. Un tas, kad meža īpašnieki arī šobrīd nāk ar vienu skaļāk ar jautājumu, sakiet, kā mums ir jāsaimnieko, lai tā vērtība palikt, bet mēs varētu arī saimniekot. Jo neviens jau nav ienaidnieks, ne sev, ne saviem bērniem, ne mazbērniem. Bet, ja pasaka, ka mēs vairāk kā 100 hektāros neko nevaram darīt, un tai saimniecībā ir 84 hektāru meža, un viņam ir pieauguši krītoši jau koki, kur jau bija jāzāģē, un viņš ir tagad sataupījis ar mērķi, ka tagad ir tie mazbērni pieauguši un grib viņus kārtīgi izskolot labās augstskolās, tad viņam pēkšņi paziņo, nē, tu tagad nevar neko vairs darīt. Un tad viņš saka, kāpēc es to nenocietu ātrāk, ja? un neiestādīju jaunu mežu, tad man tā vairs nebūtu. Te jau ir tas stāsts, kad ir laika periods, kad tam putnam traucē, un kur ir tieši tās dzīvotnes, kuras ir jāsaglabā, un kur netraucēt, un atstāt laukumus, kur ir arī tie džunglīši un neizbrienamās vietas. Bet atkal pastīties, ka apkārt mežā kaut ko var darīt. Ja? Un parkā ir drusku savādāk. Parkā izveidot taku turp un atpakaļ, un pārējais jau arī var būt džunglēmāks tas meža parks, kas te jau tāds ir izveidojies. Bet mēģināt atrast to pareizo vietu tai takai. Nelīst iekšā privāti īpašumā, bet atrast atkal, lai neuznāk virsū tam mikrolīgumam, bet atrast, kur to taku izvirzīt. Un ir tas atpakaļ ceļš pa šajien, un arī tur, kur viņi izvirzīt pareizi, lai arī droši pār to ceļu. Nu, te ir divas lietas, un pirmais, tas, ko es teicu, vienkārši to, ka mums ļauj un neļauj likumdošana, jā. Ja tie dzeņi, tās mikroliegumas sugas, tad tas ir nopietni, jā. Tā pašā laikā, ja viens ir šis likumdošanas jautājums, normatīvu aktu jautājums, ir otrs, ir, piemēram, es arī nedomāju, ka dzeņiem būtisku šo te kaitējumu nodarīt tas, ja šeit būtu izveidots, satīsim, kaut kāds celiņu tīklis, jā, kur vienkārši vietai iedzīvotāji pastaigās, nu, kur nenotiek ne kaut kāds, satīsim, tur lielās skriešanas, braukšanas un kaut kas tam līdzīgs un tādā garā, jā. Šobrīd, satīsim, tātad mums ir jāskatās, kādā veidā mēs, lai arī mēs nepārkāpjam normatīvos aktus, satīsim, ka paraudzības iestādi, jā, kādā veidā mēs vienkārši to varam izdarīt. Tas, ka mēs vēsturiski esam bijuši, tā teikt, gan ar tiem pašiem mežiniekiem un visiem, ka ir viena puse bijusi iecirtusies, otra puse iecirtusies, jā, un visu laiku vienkārši ir tikai vai nu viena ceļa malas grāvis vai otras ceļa malas grāvis, sacīsim, jā. Un arī dabas aizsardzībā, jā, ir daudzas lietas, sacīsim, kas ir bijušas pārspīlētas, jā, un arī šobrīd, pieņemsim, notiek, tiks revidēta sarkanā grāmata, nu, respektīvi tā teikt, un iespējams, ka mainīsies arī īpašā aizsargājuma sugu saraksts. Tā tieši tāpatās, kā kaut kas jau ir izņemts no šīta saraksta, jā. Kaut kas noteikti arī tagad nāks ārā, jā. Varbūt kaut kas nāks iekšā. Tas ir normāli. Nu, dubultā, ne dubultā, nu, tas tā. Nē, nu, tas, ka tas process ir dzīves, nu, viņš jau nav konstants, tas viss ir saprotams, bet... Bet normatīvi akti arī ir jābūt dzīviem. Es tikai gribēju teikt, bet normatīvi... Mēs tas paši viņus pieņemam, mūsu deputāti. Jo mēs varam pazaudēt kaut ko, neapsaimniekojot, nekā gudri apsaimniekojot. Par to jau ir tā baza. Lai mēs saglabātu to, kas ir saglabājums, ļautu arī saimniekot un nu, kā es saku, sadzīvošanu. Nu, atklāsim, vienmēr ir iespējami kompromisi. Jā, tā pašā laikā, pieņemsim,
tās diskusijas vienkārši tā teikt, kā tipa tā teikt, neko nevajag aizsargāt vai vajag aizsargāt. Nu, tas ir no sērijas arī šajā gadījumā no dabas aizsardzības viedokļa skatoties. Ja? Nu, ja mēs dzīvosim, sadzīsim tā teikt, nu, daudz dzīvokļu mājā, ja? Un katrs sludināsim savas absolūtās tiesības, ja? Nevis relatīvās tiesības uz savu dzīvokli. Ja? Un tas ir no tās sērijas, kā tā anekdotē, kur viens kaimiņš atnāk pie otra, vienkārši tā teikt, zini, tu ar savu mājas galu dari, ko gribi, es savu dedzinu nost. Nu, arī dabas aizsardzībā mums brīžiem izskan vienkārši tā teikt, ja? Jūs tad savos rezervātos sargājat, ko gribat, vienkārši tā teikt, es savā īpašumā darīšu, ko gribu, ja? Indēšu, ko gribu, rīgu saimniekošu, kā gribu, un tam ir. Nu, šis atkal nav dialogs, atkal ir viena ceļa, divi grāvi, ja? Divi āži satikšies tilta galos. Uz ceļa mēs kaut kā noturēties brieži vien nevaram. Bet mēģinām tuvināties. Nu, mums arī a, ko tad mēs darām pēc tām? Šī semināra mērķis, mums tāds arī ir, kad sadzīvo ar šīm lietām un lepoties ar šīm lietām, kas mums ir vērtība, izcelt šīs vērtības, bet apsaimniekojot.